Visādi notikumi notikuši šajā gadā. Pirmais tāds lielais bija Olimpiskās spēles. Kāda pēcgaša bija pēc Olimpiskajām spēlēm? Nu, tā kā pēc neizdzerta viskija, jo nu, labi, tur nav ko spriedelēt, ka mums jāuzvar Zviedrija, Somija. Spēlējās Slovākija lielas nozīmes arī nebija, bet nu, teiksim, tāda komanda kā Dānija bija ņemama un to vajadzēja uzvarēt. Nu, neuzvarēja un līdz ar to bija tāda kā paģiru pēcgarš, ka nu, kaut kas nav līdz galam izdarīts. Jo, nu, tie paši Dāņi, kas mūs uzvarēja, nu, viņiem iznāca Pekinā 7. Vieta, mums iznāca 11. Vieta. Teiksim, tā, olimpiskajā turnīrā apsteidzām tikai Ķīnu. Jā. Nu, nu tā, var dažādāk vērtēt. Ja? Nu, katrā ziņā nekas baigi pozitīvais tur nebija, nu, izņemot varbūt to, ka Lauris Dārziņš savā atvada turnīrā nu, nospēlēja faktiski izcili labi. Ja, ja viņš vēl būtu iemetis uzvaras vārds pret Dāniju, tad es varētu teikt, ka nu, forši Lauri. Piemineklis jāceļ. Piemineklis jāceļ, jā. Nu, Kaspars Daugiņš arī paziņoja, ka noslēdz karjeru, tagad varbūt mainīs viedokli. Kāds skaties to pasaules čempionātu? Kāds tas bija arī Latvijas izlasē tāds? Pasaules čempionāts bija kā turpinājums Pekinai, jo kas mani pasaules čempionātā visvairāk pārsteidz, ka šie mūsu favorīti, kā Elvis Merzļīkins un Kristiāns Rubīns, nu, es tiekšu tā, principā atbrauc uz Tamperi negatāvi, jā, jo nu, man, piemēram, vienmēr ir paticis, kā spēlē Rubīns, bet nu, tā kā viņš nospēlē Tamperē, nu, kādas tur runas par Toronto Maple Leafs, ne, nu, tur noturies Latvijas čempionāta komandā, jā, un nu, līdz ar to arī, nu, nu tur vēl bija dažas šīpatnības, ka, acīm redzot, tāpēc, ka Viktors Ignatjevs pats ir šis garais un, es teiktu, nu, mazliet izlais aizsargs bijis. Nezinu, kāpēc viņš pirmie aizsargi pārējie ielika Mamčicu, jā, kurš, nu, nu, līdz ar to bija it sevišķi pirmās spēles dažādā veidā tika apspēlēti mūsu aizsargi un arī vārdsargs Merzļīkins. Bet kontekstā par Merzļīkinu un arī tiem hokejistiem, kas varbūt pateica, ka noslēdz karjeru, kaut kā tas mikroklimats nebija mazliet pašķobījies līdz ar Hariju Vitoliņu atnākšanu, jo līdz šim Hartli, jā, visādas runas bija viņš motivētājs, bet tagad, kad atnāca Haris, nu, un tagad visādi citāti par to, jā, kad, nu, Merzļīkins nevarēja tur savu plānu savienot to komandu, tad aiziet Dārziņš, Daugaviņš arī priekšlaicīgi var teikt, tad aiziet. Jā, kaut kas tur ir vai bija vismaz, un, nu, nāk jauns treneris, nu viņam ir citi favorīti, ja, ja pie Hartlija vai iepriekš Daugaviņš vienmēr bijis, ir vairākuma spēlētājs, tad šeit Vitoliņš ņem atvēlē tikai vietu trešajā maiņā. Ja, nu, līdz ar to nu, tāda ir tā hokeja dzīve, ka viens treneris skatās pa kreisi, otrs pa labi vienam. Vienam patīk uzbrucējs Matulis, otram nepatīk, vai ne? Un, nu šeit arī, nu, no otras puses jāsaka, paskatieties statistiku, nu ko Kaspars Daugaviņš ir, cik pasaules čempionātos viņš pēdējos gados ir spēlējis un cik rips viņš ir sametis. Viņam trijās olimpiskajās spēlēs 0-2. Jā, nu, pasaules čempionātos arī pēdējos, vai nu viņš ir bijis slims, nu, nav spēlējis, maz jau ir spēlējis, ja, tā kā mēs jau nevaram salīdzināt, vai tas ir 15. Gada Daugaviņš, vai tas nav vairs 15. Gada Daugaviņš, ja, jo, nu, Šveicē jau arī viņš 13. 14. Gada sezonā bija, nu, ideāls uzbrucējs Ženēvas komandā. Pagājušajā gadā, nu, tā kā nebija kaut kas tur.
par Latvijas izlasi vispār kopumā, nu, kā mēs varam salīdzināt ir pēc rezultātiem, tu vieta turnīra tabulā, pēc pasaules čempionāta, kāds kopumā tas gads bija Latvijas izlasē, kā tev liekas, viņš tas palikām uz vietas vai palikām sliktāk? Uz vietas, jo faktiski Bitoliņš sāk ar to pašu izcīnīto vietu, ar kuru sāk Hartlīs, jā, desmitā vieta, jā, un tikai spēles kvalitāte Tamperē varbūt bija tomēr sliktāka nekā Hartlijam Ķelnē. Hartlijam Ķelnē viņa radīja tādu kā iespaidu, ka nu, mums ir iespējams progresēt, nu vēl bišķi, un mēs kaut ko varam izdarīt, jā. Tamperē katrā ziņā tās spēles un visa čempionāta gaita bija tāda, nu dod Dievs uzvarēt Austriju papildlaikā un Lielbritānijā 4-3, ja, nu tātad it kā tiem, kas saka, ka Latvijas hokejs stāv uz vietas vai tur vispār nekā nav, nu lūk, ir labs piemērs, tiešām tur nekā nav, vai ne, 10. vieta tikai, bet nu lai pamēģina kāds sporta veids, vai tas būtu volejbols vai handbols vai nu es ceru, ka basketbols nākamgad pasaules kausā būs augstāk par 10. vietu, bet nu mīļie cilvēki, pamēģiniet to 10. vietu izcīnīt pasaules čempionātā. Par pasaules čempionātu paturpinot jauns gads, Latvijā notiek šis pasaules čempionāts kopā ar kolēģiem no Somijas. Tās cerības, līdzīgi kā 2006. Gadā, atkal būs augsts. Labi, Covid gads arī bija, tur bija čempionāts, tas tur tās maznozīmīgāks, man šķiet, bet atkārtās cerības būs augsts uz Latvijas izlases? Man personīgi nē, jo es tā ar kolēģiem arī runāju, ka nu, mums faktiski ir vajadzīgs, lai nu, vismaz viens NHL uzbrucējs atbrauc. Ja? Vai tas būtu Girgensons, Bļugers vai Balcers, nu labi, nu tad mums noteikti vajadzētu, lai atbrauc arī Elvis Mežļīkins, bet nu kā jau tu pats teici, tad Mežļīkins laikam par kaut ko mazliet ir apvainojies, viņam spēle arī tā neiet, nu un tagad tā situācija ir tāda, ka pirms 2 gadiem mums bija apmēram 5 līdzvērtīgi vārdsargi, bet tagad Gudļevskis tā kā negrib sēdēt uz soliņa, Kalniņu mēs, viņš pats un mēs viņu atstūmām nost, Mežļīkins ir apvainojies, nu kurš tad ir tagad pirmais vārdsargs, Arturs Šilovs vai Ivars Punenovs, jo Punenovs jau arī ar Latvijas izlases nekādas kalnas nav gāzes, ja, nu tad, nu teiksim tā, situācija diezgan tāda slidena un par uzbrucējiem vispār nerunājot. Es tā kā sakoju līdz viņiem, kā viņi Eiropā un pasaulē spēlē. Nu, tur jau, ja cilvēks ir iemets 3 strips, tad jau mēs jau viņu uzskatām par supermetēju, vai ne? Un mēs veidojam, nu ne mēs, ja Vitoliņš veido izlasi no Šveicē spēlējošajiem, kur augstākā līgā visi kopā iemetuši 4 strips ir, ja. Nu, savukārt šie te Šveicas otrās līgas spēlētāji, nu viņi nav tik šerpi, kā Vitoliņš pats bija savā laikā, un turklāt jāņem ir vērā arī tāds moments, ka Vitoliņš aizbrauca spēlēt uz Šveicas otro līgu jau kā sagatavots spēlētājs, ja, nu, šeit viens otrs, kā Rikards Melnalksens, arī kā Haralds Egle, nu viņi tikai vēl briest šim Eiropas hokejam. Vai būs vai nebūs, es nezinu. Ja? Un tā kā man cerības, ka tiks ceturtdaļfinālā nav. Tas ir iespēja... Nē, teoretiski tas ir iespējams, ka atbrauc visi no NHL, visi no AHL, visi no Eiropas, un tad mēs varbūt varam tā čušs uzsist pa tām bundžām, ja, bet tā pašlaik es teikšu, ka rādās būs 10. vieta, nu. Jo diez vai mēs varam uzvarēt Čehiju un Kanādu,
nu, tad mums ir jāuzvar Slovākija vai Šveice, ja viena no viņām. Nu, ir sevišķi 1-6 sakarā, nu, neizskatās, ka mēs tā kā Slovākiju varētu uzvarēt. Nu, nu, Šveice, nu, teiksim, atkal mēs, ko mēs darām, mēs piedalāmies čempionātā. Ja. Bet kā pats es novērojis, ir tā, ka nu, agrāk tā interese par hokeju, pasaules čempionātu bija lielāka, brauc lielām, nu ar autobusiem brauc uz čempionātu, jā, jā. Fan, bet tagad tā interese ir zudus. Jā, jā, es, man ir gadījies vērot, kā TTT kļūst par PSRS čempioniem. Kad viņas kļuva 15. reizi par čempioniem, tad nebija jau skatītāji, jo nevienam jau nav interesanti. Visiem ir zināms, kurš būs čempions. Un šeit apmēram tas pats, vai ne? Mēs visi zinām, ka Bītoliņa komanda cīnīsies par tikšanu vai netikšanu ceturdaļfinālā. Drīzāk netikšanu. Nu, tātad, nu, nu, ko es tur iešu skatīties vai braukt? Ja, ja, ja rezultāts jau ir apmērām zināms, un tas nav, tas nav man iepriecinošs. Bet skatītāji tāpat brauc, tikai nu, skaidrs, ka tāds trakums kā 2001. Gadā Ķelnē, nu tāds jau nebūs vairāk. Mīļie cilvēki, un turklāt liela daļa šo skatītāju brauc arī, lai apskatītu pasauli turismu braucienā, nu, bet tagad jau ir visur, ja viņi ir bijuši. Nu, ko es braukšu? 6. reizi uz Tamperi. Nu, es esmu jau Tamperi izložņājis no viena gala līdz otram vai uz Turku. Nu, labi, Prāga ir maķinīti lielāka un tur ir izklaides, vai ne? Bet, teiksim, tās vietas, kurās notiek pasaules čempionāti, viņas jau, teiksim, kā turistiem, vai viņas nav saistošas, vai es, un ja saistošas nav arī hokejas, nu, tad nav arī skatītāji. Nu, nav arī saistošas biļešu cenas uz gaidāmo pasaules čempionātu. Jā, bet es nezinu, kāpēc nekur neizskanēja šī informācija, ka kāpēc, nu, mums ir mazliet lielāka cena nekā Somijā, jo mūsu biļetēm ir valsts noteiktais 5% PVN, kura Somijā nav, jā. Nu, un no trešās puses, teiksim tā, ja es ļoti, ļoti gribu redzēt pasaules čempionātu, es meklēju iespēju, kā to izdarīt. Un es saprotu, ka joprojām esot vēl brīvas šīs brīvprātīgo jeb voluntiera vietas. Nu, lūdzu, ejiet. Tur tāpat ir pietiekam daudz brīvu laiku un brīvas dienas, kaut kādas spēles jau tā kā pa brīvu tad redzēs. Noteikti gribas arī pieskārties Rīgas Dinamo projektam, sanāk 14 sezonas, viņš jā. Turējās, veidojās, tā līdz galam neizveidojās, mērķi bija, nebija. Kā tu atskaties kopumā uz to periodu, ko tas devis ar Latvijas hokejam? Tur droši vien, ka jāsadala kādās, nu vismaz divās daļās, kad iesākums bija ļoti šarps, vajadzīgs, interesants, skaists, bet tas būtībā beidzās ar sezonu, ar tābolu otro sezonu. Un beidzās vien ļoti vienkārša iemesla dēļ šiem nauda algām bija uz puses samazinājusies. Nu, līdz ar to nebija iespējams nopirkt pietiekam labas ārzemes spēlētājs. Arī vietējie spēlētāji atrada darbu KHL vai citur, jā. Un iznāca tā, ka, nu, nu daļai var teikt, ka tāds kā otrās šķiras Latvijas spēlētāja inkubators veidojās, jā. Un, lai gan, nu, no atkal, teiksim, tādi cilvēki kā Uvis Balinskis, kā Kristaps Zīle, nu, ja nebūtu Dinamo, nu, droši vien, ka nezinu, kur viņi spēlēt, ja vispār spēlēt, vai kā Kristaps Sotnieks, ja, jo viņš jau bija tā kā, laikam viņš bija tas, kurš jau tā kā gatavojās spēlēt Latvijas čempionātā un nopietni beigt spēlēt, ja. Tā kā tās sajūtas ir divējādas, un
Nu, katrā ziņā Dinamo vadībā, it sevišķi pēdējos gados, nebija no kurienes ņemt naudu labiem spēlētājiem, un līdz ar to viss aizgāja tā, faktiski tikai Krievijas naudas apgūšanā. Ir projekts, kurā mēs izterējam naudu un jūtamies tīri labi. Pēdējais jautājums, kāds tev šeit kāds būs nākamais gads Latvijas hokejā? Tas būs līdzīgs šim, bez lieliem panākumiem, vai arī būs kaut kāda lielāka panākuma individuāla vai komanda? Es esmu optimists, bet optimismu nav nekāda pamata. Es domāju, ka nākamais gads būs apmēram tikpat neinteresanti muļājoši kā šis, jo es šaubos, vai Latvijas čempionāts izies jaunā fāzē, jo nu, tik zem kā šogad sen nav bijis. Nav pamata, lai izlasta, teiksim, sāktu baigi spēlēt. Nu, laikam arī nav pamata, lai mēs runātu par Stanley kausu. Un līdz ar to iznāk tāda muļķīga situācija, ka mums ārzemēs ir apmēram 500 spēlētāji dažāda vecuma. Tikai, nu, liela daļa no viņiem ir, kā lai saka, viduvēji labi sagatavoti, kuri var spēlēt Dānijā, Polijā, Francijā, arī Čehijā, bet šo super lielo talantu nav. Tā kā es esmu optimists. Būs pašķidri. Jā, būs pašķidri. Tieši tā.